Savukārt suņu saimnieki šajās dienās līgat nepiedalījās starptautiskās mācībās, lai pilnveidotu suņu un viņu saimnieku prasmes nomaldījušos personu meklēšanā. Līdzās mācībām daudz arī dalījās savā pieredzē, piemēram, par 8 dienu ilgu meklēšanas operāciju ar laimīgām beigām, vai suni, kurš piedalījies Turcijas zemestrīcē cietušo cilvēku meklēšanā. Stāsta Miks Kuncevičs. Šo šveicis aitu suni sauc Hamiš, kurš šaspring gatavojas savam treniņam meklēt un atrast pazudušu cilvēku. Katram cilvēkam, pa cik ir sava smarža, tajā brīdī, kad mēs kaut kur ejam, mēs atstājam pēc sevis savu kaut kādu unikālo smaržu. Ja? Treniņa laikā sunim nevar tuvoties tuvāk par 10 metriem, lai neizjauktu uzdevumu izpildi. Pēc dažu minūšu meklēšanas Hamiš ir atradis simulācijā pazudušo cilvēku. Vienkārši mēs to mednieku instinktu ievirzam nevis medīt dzīvnieku mežā, ja, bet meklēt cilvēku. Un pat cik viņš medī, viņš dara darbu, beigās viņam ir jāsaņem apbalvojums. Ja, šajā gadījumā tā ir gaļu konsēļa. Šīs ir pirmās starptautiskās mācības Latvijā, kurās piedalās dalībnieki arī no Igaunijas un Somijas. Un mums tika pasniegta teorija, stratēģija un taktika, kā meklēt pazudušas personas dabas vidē, tas ir mežā, pļāvās, pūros. Kā arī šobrīd mēs arī mācāmies, kā pareizi strādāt ar suņiem. Jo pārsvarā mēs meklējam pazudušas personas tieši ar suņiem. Suņu saimnieki dalās ar pieredzi, kur ir sniegta palīdzība nelaimē nonākušajiem. Pirmais mūsu izsaukums bija meklēt pazudušu sievieti, kura mežā bija pazudusi jau 8 dienas. 8. dienā mums izdevās viņu atrast. Tā kundzei bija dzimšanas diena. Viņa bija dzīva, un tas ir stāsts ar laimīgām beigām. Burtiski pagājušajā nedēļā mēs bijām 2 meklēšanas pasākumos. Viens bija Liepajā, un uz nākošo dienu mēs braucam uz Gārkalni. Abas reizes pazuduši seņotāji, vienu atradām dzīvu, un viens bija atrasts jau nedzīvs. Esmu ar savu suni bijis pēc Turcijas zemestrīces, kas notika šogad. Mēs bijām daļa no starptautiskās glābšanas komandas. Šeit esmu instruktors Baltijas valstīs un Ziemeļvalstīs. Kā stāsta instruktori, jebkur šuns var palīdzēt meklēt pazudušu personu dabā, mežā, purvā un citās vietās. Tikai nepieciešams kārtīgs treniņš. Vislabākie meklētāji ir aitu suņi, bet tas nav obligāti. Slikti strādā tikai tie suņi, kam ir plakans deguns. Visi suņu saimnieki ir brīvprātīgie, kuri par saviem līdzekļiem apmāca savus dzīvniekus, dodoties palīgā atrast cilvēkus. Katrs no šiem suņiem zināmā mērā ir varons, jo ir dāvājis 2. dzimšanas dienu vismaz vienam cilvēkam. Miks Kuncevičs, Dāvids Cieviņš, Latvijas televīzija.